Показания свидетеля Кольцова следует, что он не проверял показания читающихся в части того, мог ли он вообще одновременно с Валягиным находиться в изоляторе на улице Старой. No liecinieka Kolcovu liecības izriet, ka viņš vispār nav pārbaudījis, cik tāluši savu liecības daļā par to, vai viņš vispār varēja vienlaikus ar Vaļāgiem atrasties izolatorā Stāvlielā. Сегодня могу с полной ответственностью сказать, что свидетель Цитаевич заявил ложные показания в том, что с Валягиным познакомился в следственном изоляторе на улице Ставова. Цитающихся там просто не могло быть. Свидетели Цитаевич и Валягин находились в разных изоляторах, в разных местах города Риги и пересечься в изоляторе не могли. Šodien es varu ar pilnu atbildību pateikt, ka liecinieks Citālušs dod liecības apzināti nepatiesas par to, kā ar Vaļāginu iepazinies izmetāšanas izolatorā Stāvlielā. Citālušs tur vienkārši nevarēja būt, un liecinieks Citālušs un Vaļāgins atradās dažādos izolatoros, dažādās vietās Rīgā, un viņi nevarēja arī izolatorā satikties. Из материала уголовного дела том 37 лист 12-13, а также материала архивного дела том 77 лист 28 следует, что Валягин задержан 28 апреля 1994 года, 29 мая 1990 года переведен из изолятора под названием ВПГКАРТПП СКСП в Лепойскую тюрьму. No kriminālais materiāliem lietas 727 lapus 12, kā arī arhīvlietas materiāliem 777 lapus 28 izliek, ka Vaļāgins tika aizturēts 1994. gada 28. aprīlī un 1998. gada 29. maijā bija pārvests no izolatora nosaukumu ВПГКАРТПП СКСП uz Liepājas cietumu. После чего опять переведен в изолятор по тем же названиям ВПГКПП СКПП. После чего 9.10.1998 года из изолятора переведен в Рижскую центральную тюрьму. После чего 7.12.1998 переведен в Бауманскую тюрьму. Pēc kā atkal pārvests uz izolātoru ar to pašu nosaukumu ВПГКАРТПП СКСП, pēc kā 9.10.1998 gadā izolātoru pārvietots uz Rīgas centrālu cietumu, pēc kā 7.10.1998 gadā pārvests uz Malmēs cietumu. В свою очередь, о Цитаевиче известно, что он был помещен в изолятор под названием РГПП КАРТПП 07 апреля 1997 года и переведен в центральную тюрьму 20 февраля 1998 года. Информация об этом имеется в томе 52 лист 7.10 материала архивного дела. Savukārt par Citālušu izziņāts, ka viņš ir pārvietots uz izolātoru ar nosaukumu LGTPKARTPP 1997. gada 7. aprīlī un pārvests uz centrālu cietumu 1928. gada 20. februārī. Informācija par to ir liekas sējumā 52 lapus 7-10 arhīvu vietā. Невозможно не обратить внимание на то, что Цитаевич и Геннадий Валягин находились, из этих сведений находились в разных местах кратковременного задержания. 6 декабря 2023 года по моей просьбе адвокаты обратились с заявлением о запросе информации в информационный центр Министерства внутренних дел для выяснения вопросов. Nepievērst uzmanību tam, kāds Citālušs un Vaļāgins no šīm liecībām atradās dažādās vietās, dažādās iesaistīgās aizturēšanas vietās. 2023. gada 6. decembrī pēc mana lūguma advokāti ir vērsušies ar iesniegumu par informācijas pieprasīšanu vai sniegšanu no iekšlietu ministrijas информации с центра лайна, скажут, трудоладов. По какому адресу? Город Риги, 07.1900. По какому
документом суд города Риги 7 апреля 1997 года по 20 февраля 1998 года находился отдел по времени содержания под аббревиатурой РГПП КАРТПП. И какое полное название данного учреждения в указанный период. Также по документу суд города Риги 28 апреля 1994 года по 9 октября 1998 года располагался отделение времени задержания под аббревиатурой ВПГКА РТП-СКСП. И какое полное название данного учреждения и указанных территорий. Kādu dienu adrese 1997. gada 7. aprīlī Rīgā, mums arī aprīļa 97. gada līdz 20. februārim 98. gadā. Kādā adresē atradās īslaicīgās aizturēšanas izolators ar abreviatūru RGPP kā ARTPP. Un kāda ir pilna šīs iestādes, kāds pilnīgi šīs iestādes nosaukums norādītajā laika posmā. Arī par jautājumu, kāda bija īslaicīgās aizturēšanas vietas ar abreviatūru RGPP kā ARTPP SKSP adrese Rīgā no 1994. gada 28. aprīļa līdz 1998. gada 9. oktobrim. Kāds ir pirmais šīs iestādes nosaukums norādītajā laika posmā? На указанный запрос был получен ответ, подписанный в электронном виде заместителем начальника государственной полиции А. Гришиным. Uz pieprasījumu tika saņemta atbilde, ko elektroniski parakstījis valsts policijas priekšnieka vietnieks A. Grišins. В ответе отмечается, что в период с 7 апреля 1997 года по 20 февраля 1998 года полное название учреждения аббревиатуры отдела по времени задержания РГППКАРТПП был Ригас, Галманас полиция Парлодес Ислайцигас Айстурешанас изолятор и находился в учреждении Риги на бульваре Аспария 7. Atbildē ir atzīmēts, ka laika posmā no 1997. gada 7. aprīļa līdz 1998. gada 20. februārim pilnas iestādes nosaukums ar abreviatūru izsakies RGPP kā ARTPP bija līdz galvenās policijas pārvaldes izsakies aizturēšanas izolators. Šī iestāde atradās Rīgā 8. bulvāris 7. В свою очередь, 28 апреля 1994 года по 9 октября 1998 года полное наименование учреждения аббревиатуры отдела кратковременного задержания ГКАПРТППСКСП носила Латвijas Республикас Экшейду министерijas полиция департамента Izlaicīgas aizturēšanas изолятors и находился в учреждении в улице в городе Риге на улице Риги плюс 61. Savukārt, laika posmā no 1994. gada 28. aprīļa līdz 1998. gada 9. oktobrim pilns nosaukums iestādē ar abreviatūru izlaicīgās aizturēšanas vieta kā ARTPP SKSP bija Latvijas Republikas iekšlietu ministrijas policijas departamenta izlaicīgās aizturēšanas izolatorā, un tas atradās Rīgā, Rīgas ielas 61. Эти полученные данные крайне важны, так как доказывают, что секретарь Цветаевич Свалягин находился в абсолютно разных изоляторах, в разных местах города Риги, в подчинении абсолютно разных структур полиции, а значит, что знакомить сами в изоляторе на состава официально адрес Риги 61 они никак не могли. Показания Цветаевича уже изначально честный знаком с Полякиным лживым. Данный запрос и ответ на запрос, прилагаемый к моим показаниям, является неотъемлемой частью моих показаний. Это уже не надо. Šie saņemtie iegūtie dati ir ārkārtīgi svarīgi, tā kā tie pierāda to, ka liecinieks Citāvičus un Vaļāvits atradās pilnīgi citos izolatoros un dažādās pilsētas Rīgas vietās.
un tās bija pakļautas dažādām policijas struktūrām, kas nozīmē, ka iepazīties izolatorā stāvvielā oficiālā adrese 261, viņi nekādā veidā nevarēja. Cik daudzus liecības jau sākotnēji attiecībā par pazīšanos ar Paļāvinu ir melīgas, un šis pieprasījums un atbildes uz pieprasījumu tiek pievienotas manai liecībai un ir tās neatņemama sastāvdaļa. Считаю, что по данному вопросу